Re, viss ēters ir te! Kara darbība Ukrainā nebeidzas un kopš Krievijas karaspēka iebrukuma šajā valstī pat laban rit jau 103. Diena. Un kara gaitu šorīt analizēt lūksim bijušam NBS sauszemes spēku komandierim atvaļinātajam pulkvedim Igoram Rajevam. Labrīt! Labrīt! Jā, kara darbība Ukrainā tiešām turpinās. Kādu šobrīd situāciju iezīmējas un kādiem galvenajiem aspektiem frontē jūs pievērš pat laban vislielāko uzmanību? No, situācija ir sarežģīta, nav ko slēpt un vieglāka viņa nepaliek. Visgalveno uzmanību uz doto brīdi, kā arī iepriekšējais, laikam, divas nedēļas mums jāpievērš Severodoņeckas un Lisičanskam. Un it īpaši tam rajonām, kur Krievi bija ieņēmuši pilsētu pa Pasna, un tagad mēģina veikt savus uzbrukumus visos virzienos. Un, ja teiksim, uzbrukumiem uz rietumiem viņiem iet tā mazliet gausāk, tad uz ziemeļiem nu, viņi izskatās, ka tomēr virzās ar smagām kaujām, bet virzās uz priekšu. Un tās divas kaujas pēc kaut kāda posma varētu principā pāriet vienā lielajā, jo viņas abas divas ir daļas no vienas kopējās operācijas, kur tad Krievi mēģina aplenkt Ukraiņu spēkus, kas atrodas Severodoņeckā un Lisičanskā, un attiecīgi iznīcināt tos. Mm-hmm. Runājot par Severodoneckas pilsētu, tur tiešām turpinās ielu kaujas starp Ukrainas aizstāvjiem un iebrucējiem no Krievijas. Britu militārie izlūki apstiprinājuši, ka Ukrainas bruņotie spēki pēdējās dienās diennaktīs Severodoneckā ir pārgājuši pret uzbrukumā. Nu, jā, tā ir taisnība. Jā. Un tas būs... Ko tas nozīmē tādiem tālākiem procesam? Uz doto brīdi ir jāpaskatās, kāds būs rezultāts, jo pagaidām tie rezultāti ir... Mēs nevaram viņus precīzi novērtēt, jo mēs redzam divus absolūti pretējos viedokļus, Krievu un Ukraiņu par to, kas notika kaujā Severodoņeckā. Viņi ir tik acīm redzoti pretrunā viens ar otru, ka pagaidām nu, droši neko pateikt nevar. Bet mēs redzam, ka Ukraiņu spēkiem tomēr tas uzbrukums ir vismaz daļēji bija veiksmīgs, jo tur pie Severodoņeckas un Lisičanskas ir vēl Barīvskie un Voronova divas citas pilsētas uz dienvidiem. Un viņas bija daļī blokētas ar Krievu karaspēku, un tā principā tā lielākā daļa tās operācijas tika veikta ar pretuzbrukumu starpā starp šīm divām pozīcijām, kur Ukraiņu karaspēki atguva tādu piepilsētu šiem Severodoņeckam Sirocina un tādā veidā atjaunoja to koridoru, lai tie Ukraiņu vienības, kas atrodas Voronovi un Barivska, gadījumā, ja kas varētu atkāpties un viņiem būtu tā pieeja tiltiem, kur viņi var apkāpties. Bet izskatās tā, ka Ukrainas puse tomēr nolēmusi neatdot Severodoņecku bez kaujas, nopietnas kaujas, ne viens pretuzbrukums, reāli aizsardzības kaujas šeit. Un tad visdrīzāk mēs redzēsim to, ka Ukraiņu spēki ies nevis pāri upei atpakaļ uz Lisičansku, bet viņi virzīsies uz priekšu un viņi kaut kādā veidā mēģinās dot nu, nopietnāku kauju Krievu iebrucējiem. Mm-hmm. Par Krievijas taktiku, ko teiksim, no pēdējo nedēļu notikumiem var spriest, vai tā kaut kā tiek mainīta, vai viņi tur kaut kādā nu, teiksim, vienās pozīcijās... Ir dažādos virzienos, jo tas principā ļoti atkarīgs, acīm redzot, tomēr no tiem komandieriem, kurie komandē savus vienības noteiktā virzienā un arī tiem resursiem, kuri viņiem ir pieejami. Bet principā nekā īpaši atšķirība un jauna mēs neredzam. Mēs neredzam milzīgā daudzumā izmanto Krievu spēku, izmanto artilēriju un daudz stobru raķešu sistēmas. Un arī tagad ar vienu vairāk un vairāk tiek izmantots viņa tā, Solnce Pjok sistēma, TOS 1, kas ir nu, teiksim, ar vakuuma lādiņiem, tad nu, principā izdedzina tos kvadrātus zemes. Un tas ir tāds ļoti nopietns ierocis, nu, kuru izskatās tā, ka Ukraiņu spēki ļoti dažreiz arī veiksmīgi medī viņu artilērijai, jo kā tikai tā Krievu sistēma palaiž zalvi, tā Ukraiņi momentāli nosaka, kur tās atrašanās vietu un mēģina viņus izvīcināt ar savas artilērijas pret triecieniem. Mm-hmm. Citu, šorīt ir ziņa, ka kaujās Ukrainā nogalināts Krievijas ģenerāla majors Romāns Kutuzovs, tā ziņo vairāk prokremliskie kara korespondenti, un to apstiprinājas arī Ukrainas bruņoto spēku strateģiskās komunikācijas pārvalde. Tāda ir jaunākā informācija, bet nu, jāteic, ka Krievija vakar pirmo reizi apšaudīja ar galvaspilsētu Kīvu. Tas, teiksim, nebija noticis kopš aprīļa, kā jau minēju, un ir vismaz viens cietis cilvēks. Krievija draud ar triecieniem citēju pa jauniem mērķiem, ja rietumi piegādās jaudīgas raķetes. Nu, skaidrs, ka justies droši nevar nekur, bet vai ir iespējams prognozēt, nu,
Ko tad viņi domā šobrīd ar tiem jaunajiem mērķiem? Nē, šī gadījumā kā ar bitēm ir, jā, tas 100% zināt to nevar, bet kas ir jāsaprot, ka tās mērķu iznīcināšana neies ārpus Ukrainas teritorijas, kas nozīmē, ka citas valsts nav apdraudētas, neatkarīgi no tā, ko Krievija atsevišķie kaut kādi Krievijas tur domes deputāti vai kāds izteiksies, ka tā kara darbība būs tikai Ukrainā. Un arī tas trieciens pa Kijevu arī ir viens no tiem liecinājumiem, kas parāda, ka Ukrainai vēl joprojām darbojās viņu militārā industrija. Vēl joprojām tomēr viņi ir spējīgi kaut ko ražot un labot tehniku, to tehniku, kura ir bojāta. Un tad Krievi šī gadījumā, es domāju, visātrāk tēmēs tieši uz šiem mērķiem. Nu, kā arī, protams, viņi mēģinās apturēt rietumu palīdzību, kas nāk no dažādām valstīm. Bet pagaidām viņiem ar to sekmējās ļoti, ļoti švaki. Kopumā, ja mums jāspriež par vienas un par otras puses, teiksim, kapacitāti, nu, tehnika tas ir viens, bet tieši arī par cilvēku resursiem, ņemot vērā arī nu, noguruma līmenī, ja, kas tīri objektīvi šādos apstākļos iestājas. Kā jūs teiktu, kā šīs puses viena pret otru izskatās? Abas puses ir šausmīgi nogurušas. Tas ir ļoti smagas kaujas iet. Bet ja mēs paņemam cilvēku resursu, cik tas nebūtu paradoksāli daudziem skatītājiem un klausītājiem, ir tas, ka pārspēks ir Ukrainas pusē uz doto brīdi. Jo Ukraina ir veikusi kā minimums divas mobilizācijas, un viņiem reāli viņu bruņotajās spēkos un teritoriālās aizsardzības vienībās skaitliski ir vairāk cilvēku. Krievija nav veikusi mobilizāciju, viņi izmanto tikai savu regulāru armiju, un tāpēc attiecīgi skaitliski viņu ir mazāk. Bet Krievi mēģina veikt visi tādus viltus gājienus, kā neizslidrot mobilizāciju, tomēr atrast vairāk karavīrus, kurus sūtīt kaujā, jo ir skaidrs, ka tik ilgi uzbrukt viņi nevar, jo tie ir vieni un tie paši karavīri, un viņu cilvēciskais un morālais resurs, protams, arī nav bezgalīgs. A kā jūs prognozētu, vai mobilizācija Krievijā tomēr varētu tikt izsludināta? Es domāju, ka viņi atvilks to līdz pašam pēdējam gadījumam. Jo tagad viņi it kā ir atraduši variantu, kā aktivizēt daļu no savu rezerves vienību, neizsludinot mobilizāciju un neveicot nekādu lielo rezervistu pieaugstināšanu. Nu, ir tāds viņiem tur viens knifts, kurš arī likumdošanu viņi var izmantot. Un tādā veidā viņi varētu sūtīt mazāk apmācītas un mazāk sagatavotas vienības, bet šī gadījumā viņi viņus nosintīs uz otršķirījām frontēm un ieliks aizsardzības pozīcijas. Un attiecīgi tad regulārās vienības, kas atradās tur, pārsviedies uz to fronti, kur ir intensīvāka karadarbība. Tādā veidā mēģinot iegūt kaut kādas priekšrocības. Zināms, ka Krievijas armija Melnajā jūrā arī savilkus 5 lielos desanta kuģus, ja runājam par Odesu. Kaut kādas prognozes par to, kas tuvākajā laikā varētu notikt? Es domāju, ka Odesa var gulēt mierīgi vēl pietiekoši ilgu laiku, jo ja kara darbības sākumā tie draudi par jūras desantu, viņi principā bija ļoti realistiski. Uz doto brīdi es domāju, ka tas ir ticamība tam ir arvien mazāka un mazāka. Un tur ir vairāk iemesli, bet galvenie no tiem ir pirmais tas, ka Ukraiņiem parādās jaunās pretkuģu raketes, kuras tāds lielie desanta kuģi ir vienkārši ļoti liels un ērts mērķis, kuru iznīcināt. Un otrs, tie jūras kājnieki, kuriem vajadzētu būt uz šiem kuģiem, lielākā daļa no viņiem jau ir sauszemes teritorija aktīvi iesaistīti karadarbībā. Tāpēc es teiktu, ka visdrīzāk nē, visdrīzāk jūras desantu mēs kādu laiku vēl neredzēsim. Kādu laiku, jā, bet Ukrainas prezidenta biroja padomnieks Mihailo Podoļaks paziņoja, ka Krievijas un Ukrainas karš varētu ilgt vēl 2 līdz 6 mēnešus. Nu tad tāds nekonkrēts laiks, jā, bet kā 2-6 mēneši jūsu prognozes? Principā es saprotu, ka pēc viņš runāja par 2-6 mēnešiem, jo 2 mēneši tā ir aktīvā fāze. Tas ir aptuveni tas laiks, kad mēs redzēsim, kā beigsies kauja Donbasā. Jo aptuveni kādas vēl 2-3 nedēļas mums ir vajadzīgas, lai mēs redzētu, kā beigsies Severodoņecka, Lisičanska un kas notiks pēc tam. Tas nozīmē, pēc 2 mēnešiem mēs aptuveni zināsim, kāds ir spēku samērs pēc Donbasas kaujas. Un tad vai nu tas klusām nomirs, vai nu viņi pāries aizsardzības pozīcijās un stāvēs tur, kur viņi tagad stāv. Vai sliktākā variantā, diemžēl, ja Krieviem izdodās ieņemt Severodoņecku, Lisičansku, izskatās tā, ka viņi varētu turpināt savu uzbrukumu. Un tad mēs runātu vēl pa 6 mēnešiem.
Vēl par 6 mēnešiem plus ātru sanākt. Bet tas nozīmē arī droši vien, tad jūnā runāt atkal no jauna par jaunām lokācijām, nezinu, atkārtot, varbūt masveidīgāk uzbrums Kijevai jā, un tā tālāk. Jā, tas nozīmē, uz doto brīdi Kijeva ir pārāk tāls mērķis, Krievi vienreiz jau ir aplauzušies, es nedomāju, ka viņi to darīs vēlreiz. Es domāju, ka šī gadījumā viņi vienkārši metodiski, mērķtiecīgi ies gabaliņu pa gabaliņam, soli pa solim, no austrumiem uz priekšu. Jā. Nu ko, paldies par analīzi, paldies par faktiem. Turpināsim sekot līdzi un tiekamies noteikti kādā citā rītā. Paldies. Paldies par interviju. Bijušais Nacionālo bruņoto spēku sauzemes komandieris, atvaļinājies pulkvedis Igors Rajos pie mums.